Nams Rīgā Krišjāņa Valdemāra ielā, kurā vakar konstatētas plaisas, nav dzīvošanai lietojams un pagaidām iedzīvotāji tajā atgriezties nedrīkst. Tā šodien paziņoja Rīgas dome. Šodien ēku apsekojas certificēts būvinženieris un tiks veikts tehniskais novērtējums. Pašvaldības pārstāvju un iedzīvotāju sarunu pie nama šodien izvērtās vētraina. Turpina Dāvids Fredenfelds. Izsaukumu par plaisu parādīšanos namā glābēji saņēma vakar īsi pirms 7:00 vakarā. Ierodoties notikuma vietā, tika pieņemts lēmums – divu ēku iedzīvotājus evakuēt. Tur no fasādes ir apmetums, kas ir nobiris no 4. Stāva, un attiecīgi pēc tā cilvēki sāk atrauties un izsauca valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestu. Dienas laikā arī bija parādījušās un paplašinājušās kāpņu telpā plaisas, tātad ierodoties notikuma vietā arī var redzēt fasādes pusē, kad kur ir 3., 4. un 5. stāvs, kur fasādes puses daļā ir plaisas. Namam jau vakar tika atslēgta elektrība, gāze un ūdens. Evakuēti 33 cilvēki, no kuriem 3 naktsmājas lūdza pašvaldībai. Šoks, nu īsti nevar saprast, kas notiek. Šodien dienas gaismā plaisas labāk redzamas. Tiekoties ar pašvaldības pārstāvjiem, namu iedzīvotāji gan pauž nepatiku par evakuāciju. Plaisas tur jau bijušas un nevienam nav traucējušas. Mēs jums šobrīd nevaram laist iekšā pēc jūsu mantām. Es zinu, ka tas jums ir aktuāli, kamēr tur nebūs iegājis būvinženieris un nepārbraudīs šo īpašumu. Mēs gribam, lai mūsu mājas stāv, tās ir mūsu mājas. Mūs izmeta ļoti ātri ārā, neviens pat nienāca viņam prātā, kad viņš vakarā netiks atpakaļ. Dūris, kur cilvēki nevēra vaļā, jā, vienkārši izlaužot lupotās, lai gan mēs dzīvojam, mēs jau pazīstam, saka, tur neviens nav, cilvēki rāžamies. Tik izlauzas dzelzs durvis, tādas bliesas, ka viss kāpitāli gandrīz sadrupa, jā. Jā, viņi jau laužot, tagad tanks būs brauc. Ciet, paskatieties pēc tam, kā izskatās. Krīt apmetums, jūs jau šeit durvis lauzāt ārā, un no tās laušanas apmetums ir nokrītas no tām durīm. Mežoņi, īstenībā mežoņi. Tā, lai cilvēki necieta šajā brīdī, neviens, paldies Dievam, nav cietis, bet tiksim to skaidrībā. Psiholoģiski tas ir cietuši. Kaut neviens netika, jā, protams. Bet gandrīz vai? Mēs jau redzam, ja dzīvokli iet plaisas vai kas, tad mēs saprotam, kad ir kaut kas notiek problēmas. Bet ja dzīvokli iekšā nekādas plaisas nav. Protams, būvju inženieris dos savu vērtējumu un komunicēs ar apsaimniekotēm. Ja viņi konstatēs, ka daļa no dzīvokļiem ir iespējama, lietošana un eksploatācija ir iespējama, tad šiem iedzīvotājiem atsevišķi pēc tam gan paziņos, gan arī varēs iet. Apskatot Google Maps, tiešām redzams, ka liels plaisas namam bija arī iepriekš. Šādi nams izskatījās 2021. Gada jūnijā un šādi 2022. Gada oktobrī. Šodien gan plaisas ir vēl lielākas. Pašvaldībā norāda, ka iedzīvotāji dusmām pret pašvaldību nav pamata, jo nams pieder pašiem iedzīvotājiem un arī to apsaimnieko privāts uzņēmums. Jau pirms gada tika uzdots veikt tehnisko apskošanu, ko ēkas īpašnieki nav izdarījuši. Tagad redzot, ka situācija pasliktinās, bija jāiejaucas. Pagaidām arī ielas posms pretī namam atzīts par nedrošu. Rīgas mērs Mārtiņš Staķis gan piebilst, ka vēl daudz ko jānoskaidro. Tas, ka šī māja nav bijis labā stāvoklī, to, protams, zināja. Bet kādas ir bijušas tālāk attiecīgās darbības attiecībās, to šo informāciju man vēl vajag precizēt. Namu iedzīvotājiem iespējams apmesties pagaidu miteklī, saņemt sociālo palīdzību un pieteikties krīzes atbalstam, kas ir 620 eiro par cilvēku vai 1250 eiro par ģimeni. Dāvids Fremfelds, Dacis Tirāna, Ainis Kupču un Igors Stāts, Latvijas televīzija.